nokāpti, bet futbola virslīgā iesāksim 20. Spēļu kārtu. Valmiera FC pret Jūrmalas Spartaks. Tagad esam ādots uz priekšu. Nu, ko izdomāju, šis spēlētājs viņš cītu uz tālu var savu. Nu, izskatās, ka būtu ripojis bumu garām vārtiem. Vispār no mans pozīcijas izskatās, ka nedaudz būtu garām, bet tomēr pievienojās viņš komandai. Māja izskaņā, un tagad Spartaks dodas uz priekšu. Asamo, viņš līdz šim aktīvākais spēlētājs šīs dienas mačā, un tiek nobloķēts. Daniels Balodis ir vietā pēc vienas spēles izlaišanas, un tagad tā ilgi domā. Mēģina izraustīt sieniņu, un tagad Želisko uz soda laukumu priekšu, un tagad otrais zinētu bumbi ir vērtos, tas ir Alvis Jaunzems! 1-0 Alvim Jaunzem, Staicels Beverītim, otrie vārti šajā sezonā. Atramies, viņš izstēlās ar precīzu sitienu sezonas pirmajā minūtē, spēlē pret Riga FC. Paskamies šeit, arī labi usi, bet nedaudz netrāp, kā Milo Mena. 121 minūtu nospēlēts, varbūt arī viņš. Sezonas otrajā pusē kādu citu komandu varētu pastiprināt. Un mums ir neizšķirts! Kuadu Asamo izlīdzina šīs spēles rezultātu. Atgriežas intriga. Trešie vārti Valmierā. Ielaistie Valmierā savā laukumā, maz reti Valmierā savā laukumā ielaiž, bet Rihardam Matravicam šodien sausā spēle nebūs. Skrebels, nu tā nevar saprast, ko Skrebels izdarīja. Uzdāvināja bumu Valmieriešiem, ne no kā šeit radusies situācija Krolīs un tiek atvairīts sitiens Dārvis Ošs. Nu Skrebels šeit, es nesaprotu, ko viņš šeit bija izdomājis. Principā viens pats bija pie bumbis, kaut ko mēģināja sākt tafadīt, atspēlēt kādam komandas vieram, kurš tu man nevis nebija. Želisko tagad ar tādām īsām piespēlītēm, tā nebija gluži domāts, bet fals pie bumbas tiek. Un tagad skaisti ierauk savu komandas vietu Jokota, bet Mēnam jau pretī paspēja izlikt pretspēlētājs. Nu ir šobrīd ir spiediens uz vairākas komandas nepabeidz virslīgas čempionātu, un šobrīd pabeigšu par to vēlāk. Un tagad, nu nepasīsities. Izniekot iespēju Valmierai, bet jā, nu Daugavpilī šobrīd nav kur spēlēt. Želisko ceļu, stuvo stābu un tur noglāta bumba pēc Balodža sitiena ar galvu vārtu tīklu no ārpuses. Ož, bet turpinās iespēju Valmierai. Gejs piespēlē Birka, nu jāsit pa vārtiem. Tā. Nu šķiet, ka bija tomēr vairāk domāts sitiens. Trāp ar papēd, nu brīžiem šīs te... Tas nekontrolēts kustības džībām, bet vai Krols noskries? Noskrien un izglābj Solovjovs! Spartak no vārtu zaudējuma! Krolis apskrēja Daviošu tikalīdz, nu tāds asa pozīcija pretspēlētājam un varēja sanākt. Un tagad, kā šeit nekļūs rezultāts? 2-1, tas ir Solovjovs, kurš otro reizi pēc kārtas minūtes laikā izglābj savu komandu no... Nu, jāsaka, 100% vārtu zaudējumu. Es domāju, ka šis te kroļa sitiens arī būtu lidojis vārtos. Un tagad Skopenko mēģina raidīt bumbu zem vārtu pārlikņu, bet šis ganas futbols. Un tagad Skopenko ātrumā pret Birku, ko Birka vai izdosies atbloķēt un pa vārtu tīklu no ārpuses. Varēja uztaisīt izcilu iespēju un arī uztaisīja iespēju, bet komandas bieži pēc tam. Nu, par Gaušo šobrīd... To, nu gan viņu no kurienes. Tāds ir rikošetiņš sanāca, varēja bīstam būt. Džips! Tādiem lieliem stiepsiem soļiem un tālās distances mēģina vārtiem uzbrukt džips. Bet bumba atstāja laukumu un būs stūrs sitiens. Atceramies, kā Latvijas komandām gājušies te Balkānos pagājušies. Un šeit neveiksmīgi bumba apstrādāja Endojas. Pēc tam kritiens jau bija pa velti. Un šeit nevajadzētu Endojam tā ļoti uzprasīties. Džips. Izdodas labi notriet bumba Valdaršiem. Un tagad bumba aizlo garām vārtu stabām. Kas par iespēju? Kurš tas bija Endojas laikam? Nu tad... Baksīšanās, pamatīgi baksīšanās. Tagad Endojas nusit un pāri vārtiem. Alijums Endojušos un sešas vārds gūšais.
tāda nedaudz augstāka līmeņa komanda, kur sevi mēģināt pierādīt vienā brīdī jau bija līdz izlases kandidātiem aizcīnījies. Nu, tagad arī laikā neiet un bumi ir vārtos šeit! Valmierai pirmais zaudējums kopš paša sezonas sākuma briest. 15 uzvaru sērija visnotaļ izskatās ir galā! Kvadvo Asamoa gūs spēles otros vārtus. Velisko ceļu stālu stāb, un tur jau Matrevičs ir devies vārtos un iestais ciņā ar Ošu. Redzam, ar abiem diviem Ošiem, nu, vecākais brālis iet aizstāvēt. Jaunāko. Un it kā šobrīd kompensācijas laikam vajadzētu būt cauri, bet nu, bija arī pakstīšanās, bija palīdzība Ošam, vēl pusminūti varētu piešķirt. Un Džips, nesi Džips, Džips, kur turpina drivlēties ar bumbu. Nu, jāsaka tā nočikarēja situācija Džibrils Gejs. Nu, viss šobrīd ir pati pēdējā iespēja vidzemniekiem izglābt punktu. Un, ui, tur sadrast! Jakuba bija tas, kurš centās pa bumbas iz, bet trāpīja Ošam Oši ir kājās. Un Jūrmals Spartaks svin uzvaru ar rezultātu 1-2.